Labdien, vai televizora darbinīca? Runājiet, es klausos. Vai es varu izsaukt meistaru? Kāds televizors? Rīt Latvijā gaidāms pakoņens. Rietumu pusē gaidāmi. Darbnīca. Vai televizoru remonta darbnīca? Jā, lūdzu, runājiet. Es gribu izsaukt meistaru. Mans televizors nedarbojas. Kas noticis? Nerāda, nav skaņas. Cik vecs ir jūsu televizors? 27 gadi. Kāda marka? Kāda marka? Mūsu marka. Jūsu adrese uzvārds? Lauku ielā 2, dzīvoklis 2, cālītis, Miķelis cālītis. Gaidiet rīt no 9 līdz 5. No rīta? Sveiki, Ilze. Kur tu biji, es tev zvanīju? Tu atkal no automāta. Kā tu zini? Kur tu pirmīt pazudi? Telekārta beidzās. Ko tu dari? Gaidu televizoru meistaru. Es gribu tevi redzēt. Ja var tu līt, kur tu esi? Pagaidi. Piedodiet, kur es esmu? Eiropā, Deliņa, Eiropā. Jā, bet kas šitā pa ielu? To es nezinu, mēs atbraucām pie meitas, viņi dzīvo tur pie veikala, tā ir Palīgā iela. Paldies. Lūdzu. Halo, vai tu zini, kur ir Palīgā iela? Nav ne jausmas, bet no turienes to būs grūti izdarīt. Nesaprotu, ko izdarīt? Mani ieraudzīt būs grūti. Brauc labāk šurp. Čau. Halo, halo, vai jums ir slikti, kas jums notika? Nu, es piezvanīšu ātrai palīdzībā. Paldies, Deriņ, paldies, nekas nav noticis, es vecim vietu aizņēmu. Viņš pusstundu meklē vietu, kur atstāt mašīnu. O, tev, Miķel, šut. Paldies, mīļā. Kas tur ir? Vai mēs varam runāt ar Lapas kundzi? Mēs nākam no VPPS draugs. Ko tas nozīmē VPPS? Vislatvijas pensionāru palīdzības sabiedrība. Es esmu trešā viceprezidente, Zuzanna Bulciņa, mans kolēģis, Konrāds Gruks, management vadītājs. Varbūt jūs šodien esat aizņemti. Mēs varam sarunāt tikšanos citreiz. Teiksim rīt un pārīt. Nāciet vienā. Nekas, nekas. Mums trešo mēnesi dzīvokli ir remonts. Sēdieties, lūdzu. Paldies. Vai, cik jūs te toreiz bijāt skaista? Ļoti. Nors vārds par to, kāpēc mēs jūs traucējām. Jā, nebūtu slikti. Mūsdienās jau nevienam nav viegli.
Taču visgrūtāk ir pensionāriem. Tāpēc mūsu sabiedrības draugs nosaukums jau rāda, ka mēs gribam, mēģinam, pūlamies palīdzēt viņiem. Tas ir labi. Jums tās liels skaists un ērts dzīvoklis. Jā, lēc nav. Šī istaba ir 25 kvadrātmetri. Jums ir labs atsumērs. Kāds darbs? Jums ir vēl divas istabas? Jā, viena 15 kvadrātmetru, otra 18 kvadrātmetru. Kopā 53 kvadrātmetri. Virtuva liela. Atļausiet. Dzīvokļi kopējumā platība apmēram 80 kvadrātmetri, ja? 80,5 kvadrātmetri. Jūs esat aprīncēts. Lūdzu, lūdzu, nāciet iekšā. Cik jums ir silts dzīvoklis? Jā. Nāciet uz viesistabu. Cik gaiša istaba. Lūdzu, apskatiet arī vannas istabu. Jums ir tik ērta vannas istaba. Un cik liela virtuve. Bet guļamistaba man ir tumša. Tas ir dārgs dzīvoklis. Cik jūs maksājat par apkuru un siltu ūdeni? Vasarā nekas, bet ziemā daudz. Gandrīz 50 latus. Mēs jums piedāvājam iespēju maksāt par apkuri un silto ūdeni uz pusi mazāk. Tas jūs interesē? Jā, protams. Un kas to otru pusi maksās? Jūs? Grokungs, parādiet lūdzu lapkundzē. Es atļaušos uzlikt brīlis. Tas ir karstā ūdens skaitītājs. Šis ir apkuras skaitītājs. Vācu firma Zenker. Es man savu dzīvokli pirms skaitītā uzlikšanas maksāju 35 latus mēnesī, pēc uzstādīšanas 16 latus mēnesī. Tie ir paraugi. Un cik tādi maksā? Namu pārvalde kopā ar uzstādīšanu prasa 75 latus. Ārprāts. Mēs to daram par 50 latiem. Turklāt, mums šo summu jūs varat iemaksāt pa daļā. 20 latus pie līgumas sliekšanas un pārējo pēc tam. Nam parādē jums būs jāsamaksā visuzreiz. Izklausās vilinoši. Domājiet, kundze, domājiet. Cik skaitītāji mums vēl ir? 6. Tikai? No 2000? Ko tu gribi? Cilvēki iemācījušies rēķināt. Es jau vakar vienu 10 līgumus noslēdzu. Tu neaizmirsi manai mammai divus. Paliek 4. Un 2 vīskrusdēlam. Paliek 2. Un tam deputātam. Kaut kas traks, to es biju pavisam aizmirsis. Tad jau mums kundzē no ko piedāvā. Ne, nu tā nevar strādāt, Groka kungs. Mēs strādājam ar dzīviem cilvēkiem, nevis ar dzelzs gabaliem. Labi. Nu, par to mēs parunāsim vēlāk. Nu, ko jūs izlēmāt? Es gribu, bet kolēģis teica, ka pietrūkst. Nu, tā ir kolēģi problēma. Es tā neprotu strādāt, absolīti un neizdarīt. Jums skaitītais būs. Tā, te ir mūsu līgums.
VPP's draugs prezidenta personā no vienas puses un... Lapa, Ērna Lapa. Lapa. Vai var lūgt jūs pensionāru apliecību? Lūgt. Paldies. Noslēdz līgumu par to, ka VPP's draugs apņemas uzstādīt siltumnesēju skaitītāju. Kāda ir jūsu adrese? Kāpu iela 26 dzīvoklis 9. Klients apņemas par veikto darbu samaksāt 50 latus, no tiem 20 latus un 15 santīmes līguma parakstīšanas brīdī. Tā, izlasiet un lūk, te parakstīties. Tā, jūs paldies. Vai es varētu lūgt tos 15 santīmes? Man maz nav šīk naudas. Būs, būs. Divdesmit. 15. Paldies. Jums liels, paldies. Liels paldies jums, paldies. Uz drīzu redzēšanos. Acu mirkli! Acu mirkli! Pagaidiet! Vai jūs ar mašīnu braucat? Jā. Ļoti labi. Vai jūs aizvedīsiet mani līdz centram? Vairs nevienam nevar ticēt. Šodien man iesmērēja nedarīgas dzirnaviņas. Braukšu vedīšu atpakaļ. Oh, kas par vainu? Nemaļ? Nu, lūk. Rāgi par resniem neietiekšu. Visi roki-doki. Tas ir Eiropas standarts. Man ar gludekli ir tas pats. Jā. Jā, rozetē vajag lielāks taurumus izurbt. Kā izurbt? Ar ko? Ar urbi. Grokungs jums atvedīs skaitītājs un tad izurbs. Nu, nu cik jau tā darba žvīt un gatavs? Mēs skrienam, tas deputāts būs nogaidījies. Nu. Neliet! Ko tu man krejumā iemeti? Piedodiet. Upur arīja, cik dapra. Uzmanību mūsu konkursa pasaulītu ļaužāka trešā kārta. Viss kārtībā. Neslēdziet ārā, es to vienmēr skatos. Tas ir viss. Cita sūdzība jums nav? Oh, cik es esmu parādā? Necik. Profesors Kronīts, manai sievai nesen izgrieza aklo zarnu. Viss kārtībā. Nē, tā nevar. Viss kārtībā. Sveiciens profesoram. Priecīgi, dusmīgi, laimīgi, bēdīgi, uz kāzām, no bērēm, uz darbu, no šķiršanās, uz satikšanos ar mīļoto un tā joprojām un tā bez galā. Un visās valstīs virs šopera galvas lasāms kāds paziņojums. Aizliegt sarunāties ar vadītāju. Krievijā visbiežāk varam lasīt aizliegt sarunāties ar vadītāju. Stingri aizliegt sarunāties ar šoferi. Vācijā kārtības dēļ aizliegums ir kategoriskāks. Stingri aizliegt sarunāties ar šoferi. Būs labāk, ja nerunāsiet ar šoferi. Angļu džentelmeņi jūs mīļi brīdina. Būs labāk, ja nerunāsiet ar šoferi.
Nav jēgas runāt ar autobusa vadītāju. Izraēlā laikam ir gudrāki cilvēki, jo nav jēgas runāt ar autobusa vadītāju. Aizliegts atbildēt vadītājam. Itālijas likumi ir tik bargi, ka aizliedz atbildēt šoferim pat tad, ja pasažieris nemaz nezina itāļu valodu. Un tagad lūdzu uzmanību mūsu konkursa trešajam jautājumam. Kā zināms, katrai tautai ir sava mentalitāte, tradīcijas, temperaments. Kā jūs domājat, kādu brīdinājumu virs šofera galvas būtu pelnījuši latvieši? Un nu, konkursa pasaulītu ļaužāka pēdējā kārta. Cilvēces vēsturē ir ļoti daudz jautājumu, uz kuriem mēs vēl tikai meklējam atbildes. Viens no tiem ir Ādama un Ievas nacionālās biedrības jautājums. Piedāvāju jums četras intervijas no kāda starptautiska simpozija. Jautājums visām dalībniecēm ir viens. Kas pēc tautības bija Ādams un Ieva? Uzmanību video. Protams, ka Ādams un Ieva bija francūži. Tikai francūzietis ir spējīgs atdoties mīļotajam vīrietim par pusāboli. Nav ne mazāko šaubu, ka Ādams un Ieva bija mani tautieši. Tikai īsts angļu džentelmenis ir spējīgs savas mīļotās dēļ ziedot savu ribu. Tas vairs nav noslēpums, kā Ādams un Ieva bija no Krievijas. Tikai Krievs var būt laimīgs, pliks un nēdis. Gana strīdēties un šķēpus laust. Dabiski, ka Ādams un Ieva bija latvieši, jo... Tātad mūsu konkursa pēdējais jautājums. Ko teica jaukā zeltene Anna? Jebko jūs teiktu viņas vietā? Jūs atbildes gaidīsim līdz 23. Paklau, vai tu vari būt laimīgs pliks un badā? Laimīgs pliks un badā? Jā, atbildi. Tikai kopā ar tevi? Bez manis, nē? Nē. Zini, tu neesi īsts krievs. Ko? Skumš fakts. Ēd saldējumu, neēd mani. Paldies, bet tas tev neglābs. Tu neesi krievs. Tu esi krievu valodā runājošais. Kas ar tev notika? Es trenējos. Skaidrs, tu nokriti un sasities. Es piedalīšos konkursā. Kad ir konkursā? Rādīsi vecīšiem pliku vēderu? Par Ādamu un Ievu. Pasaka, kas viņa bija? Biseksuāli, ja? Tu tikai viens prātā. Pasaka, kas viņa bija pēc tautības? Ādamu es nevaru galvot, bet Ieva bija latvieta. Ļoti interesanti. Nu, Ieva taču zināja, ka nedrīkst ēst abolu, vai ne? Ka būs slikti. Tad kāpēc viņa deva to abolu Ādamam? Tāpēc, lai nabaga Ādams nepaliktu paradīzē. Ja nav man, lai nav nevienam, ļoti latviska mentalitāte. To tu saki man. Parādīšu latviešu mentalitāti. Stop. Pagaid, es tev no sākuma parādīšu sev. Klausies. Šitā te var rakstīt iesniegums. Tas ir mūsu kaimiņš. Viņš 10 gadus tur pastaigājās ar suni. Suns nomira, tagad viņš staigā viens pats. Tā, firmas Daldarītis prezidentam Andreja Popa viesniegums. Lūdzu dot man aizdevumu. Labāk būtu lūdzu piešķirt. Mm-hmm. 2000 latu pret ķīlu man pieder zeme 70 h. Tev pieder zeme? Jā, 70 h. 70 hektāri. Lūdzu. Daugavpils rajons, Kaķīšu ciema, Līņu zeme. Cik tu teici, cik hektāri tev pieder? 70. Un cik te rakstīts? 17, nevis 70.
Tu lielumu mani jādzer mentalitāti. Labi, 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 labi. Ko tu ar to naudu darīsi? 2000. Parāds atdošu. Nu, varbūt kādu labāku mašīnu gadās. Iestāšos universitāti. Varēs dzīvot. Bet tam? Paņemt naudu nav grūti, kā tad dosi? Nu, redzēsim. Jādomā, nu, varbūt neadošu naudu, atdošu zemi. Tur vienalga čuhni, neviens nedzīvos. Kāpēc tu pats tur nevar dzīvot normālu māju? Mājas vairāk nav, melērācija gāja pāri. Man patīk tas īrs ar ūsām. Kas tas ir? Kā to teikt, tēva tēvs. Vecvec tēvs? Vecvec tēvs. Viņš nodzīvē līdz 100 gadiem. Bet tas ar cepuri ir mans vec tēvs. Un tas tēvs? Nē, tēvs tad vēl nebija piedzimis. Ā, es tev parādīšu, man paps un mamma kāzu bildi. Tev ir mammas acis? Un tas esi to ar lielajām ausīm? Man palika 4 gadi. Un tā, ar latkārtu vecāmāte? Ņaņa. Aukli? Aukli. Un kas tās melnījā svītarī? Brāls Koļa, Nikolais. Paklau, izrādās, ka tev ir zeme, tev ir brālis. Varbūt, ka tev sieva un bērni arī ir. Šajā lietā nevar trakot. Var iznākt kā Adamam. Netrako gan. Kas ir tas vīrietis vidū ar cepuri galvā? Tas ir mans tēvs. Viņam blakus? Tā ir mana mamma. Kas ir tā sieviete aizmugurē? Tā ir mana vecmāmiņa. Un kas ir tas puika pa labi ar brillēm? Tas ir mans brālis. Un tā pa kreisi ar gariem matiem, tā ir mana māsa. Kas stāv priekšā? Nu, tas esmu es pats. Tā. Iesniegumā pēc vārdu un uzvārdu jāraksta personas kods, adrese, telefons. Kad tu esi dzimis? Es ar Jēzu Kristu vienā dienā, 1972. Gada Ziemassvētkos. 20. Pagaid, ko tu raksti? 27. Re, kāds man ir personāls kods? Re, kur? 701 1972. Ko tad tu man stāsti, ka tu esi piedzimis Ziemassvētkos? Nu, 7. janvārī. Kurš kuru laiku Ziemassvētki ir janvārī? Ziemassvētki braudziņi ir 24. decembrī. Nu, luterāņiem var būt. Kas ar to esi? Pareizticīgais. Nu jā, pareizticīgiem ir 7. janvārī. Kad tad jums ir jaunais gads? 14. janvārī. Kur tu dzīvo? Pie tavas omas. Iesniegumā jāraksta adrese, kur tu esi pierakstīts. Ne jau pierakstīt, bet kur reģistrēta pas? Daugavpils. Rožu iela 80. Vai 18? 80. Dzīvoklis 2, telefona nav. 82. Labāk būtu uzrakstīt uz datora. Kā tu tur iesi? Ātrāk jau labāk. Es rīt skolā uzrakstīšu. Paklauta, ka tu iespēc naudas neaizmirst apģērbties. Es neesmu pliks. Pareizticīgiem varbūt tas ir savādāk, bet luterticīgie tādās reizēs ļoti lielu uzmanību pievērš cilvēku ārējiem izskatam. Šitādam te neviens 1000 nedos, to es tev garantēju. Galvenais ir cilvēku dvēseli, ne jau lupatas. Tētiņš atkal atslēga aizmirsis. Ja tu netic, paprasi profesoram, viņš tev pateiks. Bonjour, madame. Gaidiet, tas vēl nav viss. Paldies, ka jūs neizslēdzāt savus televizorus. Tagad mūs gaida nelielas viesības. Tā mēdz teikt, ka viesības iesākas un noslēdzas šeit, virtuvē. Mēs esam virtuvē pie Oļega. Labvakar, Oļeg. Labvakar, Guldas. Un Oļegs mums parādīs un pagatavos kaut ko tādu, ar ko labprāt mielojas gan krievi, gan latvieši. Ko tad mēs īsti šovakar pagatavosim? Šodien mēs izcepsim...
cugaļu gabaliņu, kad latvieši sauc karbonādi, un krievi zina par buženīnu. Tātad? Buženinkas. Buženinka? Vai, kā latvieši mēdz teikt? Karbonādi. Lūk. Tā, ko sāksim? Ņemsim. Nazi? Nazi. Un nogriežam šito. Ņemam nazi un nogriežam balto gaļu, tātad šo speķi nost. Jā. Šeit mums vajag tiplo. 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 Jā. Jā. Ņemam mazo naziti. Saduram mazus caurumiņus. Saduram mazus caurumiņus. Ieliekam tiplo šķēlīti. Caurumiņā. Ieliekam tiplo caurumiņā. Un ejam tālāk. Vēl mums vajag būs sals. Tagad ejam pīpari. Samam. Ja? Iegriežam tādas rūtis. Un kad viņš izsepās, viņš būs smuki izskatās. Kad tas izcepsies? Kad tas izcepsies? Tas labi izskatīsies. Tas labi izskatīsies. Tad ļodu karbonādi vai buženīna vajag uzlīt uz krāstu vilni un sacept kādu 40-50 minūtes. Ņemsim lielu dakšu. Un lielu nazi. Jā, protams. Siekalstē. Siekalstē. Jā. Pieliek mārrutkus. Mārrutkus, cīnepes. Un skābus kapustus. Un gurķis. Ko vēl vajag? Kā jūs domājat? Kā jūs domājat? Ko vēl vajadzētu?